Sveicināti! Jūs skatāties internetu portālu Pok.lv. Mēs esam pie Albert hotela un šeit kaut kas jauks notiek. Kas? Seko man līdzi! Labvakar! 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 Īstos uzvarētājus nes uz rokām, mīļie draugi! Ir noslēdzies TV3 šovs Dziedres Vaize, vai respektīvi Milšu cīņas ejam skatāties ballīti, kā notiek. Hei, 11. stāvs! You see, you know, Pok.lv rules! Hei, 11. stāvs ir klāt un mēs esam atbraukuši uz ballīti, sekojiet līdzi, skatieties, kas šeit notiek. Visi šova dalībnieki, kokteļi, ēdīni, visi kā vajag. Я очень люблю долгие речи, так что садитесь. Присядьте. Надо было, наверное, говорить «полдес», но я не буду, потому что в литовском языке есть такая поговорка «за полдес дачу не построишь». Что же beidzies? Kādas sajūtas, ja bija tikai viena solīša attālumā līdz uzvarai? Un kā jums liekas? Man ir lielisks sajūts, tādēļ, ka mēs esam padarījuši labu darbu līdz galam. Jebkuru darbu, ko mēs daram no sirds līdz galam, vienmēr ir forši. Un es nebiju nevienu brīdi iedomājusies, ka mēs vienēsim, jo man liekas, ka Veronika ar Martu vienkārši bija lieliski. Un viss ir tā kā tam jābūt. Man nav nekādas. Es tiešām priecājos, ka tas darbs ir padarīts un godam. Es domāju, ka mēs ar Doku esam tādu lielu kalnu nogāzuši kopā. Man tā ir liela pieredze un interesanti. Jā. Vai esat plānojuši vēl kādu koncertdarbību turpmāk, kā duets? Nē. Kādas piedalīšanās kādā šovā? Arī nē. Es neesmu šova meitene. Man patīk izdomāt sižetus, bet pat piedalīties es nē. Es nevēlos. Tas nav tik vienkārši. Sajūtas kā uzvarētājiem. Labi, ka beidzies. Tāda sajūta. Pakā. Vakarā es padomāju par kaut ko citu, bet tagad es ļoti gribu gulēt. Ļoti. Jums tik labi veicās šovos. Šis jau bija šī otrā uzvara. Vai ir plānots piedalīties vēl kādā šovā? Nē. Nekad dzīvē. Хотя никогда не говори никогда, но так это я думаю, что не. Хватит. Esat saņēmuši ļoti iespēdīgu balvu, vai ir jau kādi plāni, ko varētu darīt ar šo balvu? Mēs par to domājam. Точно половину. Мы просто с сыном лежали летом в больнице, в детской клинической. Вот. И половину суммы я точно отдам туда, потому что это настолько вот такие условия были, что хотелось скорее оттуда сбежать. Вот. И первая мысль, куда бы я хотела, и когда
ясно, что мы получили приз, что у меня первая мысль именно об этом возникла. Es gribu visiem ieteikt POK LV, tāpēc, kad pateicoties šovam dzied ar zvaigzni, es uzzināju, ka tāds sportāls ir, un viņš ir ļoti interesants.